Es nezinu, kā lai vēl paskaidrot to, es ļoti cenšos, nezinu, ja jums ir papildinājumi, lūdzu, rakstiet papildinājumus, jo es esmu cilvēks, kurš vienkārši freestylo. Šo video es arī vienkārši freestylētājs. Es esmu uzrakstījis tā kā punktus, bet es visu laiku freestyloju. Čauņa visiem, te es, Beāte, bet, nu, tā, par ko būs šis video? Es ļoti sen neesmu īstenībā taisījusi video, kur es pašā sākumā jau pastāstu, par ko būs video. Jo pārsvarā man video visu laiku ir... Video! Kaut kur kaut kas notiek un nekas nav īsti skaidrs, kas notiek, bet, nu, tādi jau es esmu. Es izvēlējos uztaisīt tādu pārdomu pilnu video. Es te varbūt sēžu kaut kā pārāk brīvi, varbūt jūtos savā ekosistēmā mazajā. Šis video būs par manām atziņām no manas dzīves. Es centīšos pārāk neizplūst, bet varbūt arī es centīšos pārāk izplūst, es nezinu. Man palika 27 gadi. Man katru gadu liekas, kas tādā dzimšanas diena, vienalga, dzimšanas dienā. Ir cilvēki, kas svin savu dzimšanas dienu vienkārši grandiozi, un ir cilvēki, kas svin savu dzimšanas dienu mājās. Pēdējo dzimšanas dienu, kur es esmu svinējis, vispār man liekas tikai 18. dzimšanas diena. Jā, 18. dzimšanas diena bija pēdējā dzimšanas diena, kur es reāli nosvinēju ar džakūzi, pirti un milzīgi kūku. Vakardien man bija kūka, kurai nebija svecītes. Es parasti... Tad šis ir pirmais gads, kad man ir kūka bez svecītēm īstenībā. Jo viss iepriekšējos gads es esmu nopirku savu kūku un svecītes. Un tad, nu... Jā, kad vienkārši pļāpāja pārāk daudz. Ķeramies pie lietas! Zinu to, ka cilvēkiem ļoti patīk jautāt man dažādas padomus. Nu, es ceru, ka tev šis video varbūt palīdzēs atbildēt uz kādiem jautājumiem vai arī raisīs tevī vēl jautājumus, kurus tu droši var video laikā atstāt zem šī video. Un savus pārdomus, protams, es katru reizi cenšos izveidot sarunu ar jums, jo, manuprāt, veidot sarunas ir viss vērtīgākais, kas var būt tavā dzīvē. Nebaidīties runāt par savām domām un dalīties ar savu pieredzi. Esi tu pats. Neviens nekad nevar būt tu, un tu nekad nevar būt neviens cits. Tāpēc vienkārši tas ir īstenībā pamatpunkts, pie kā arī es pieturos diezgan bieži. Es cenšos vienkārši būt es, neskatīties, nesalīdzināt sevi ar citiem. Salīdzināt sevi ar citiem, tas ir vienkārši... Tu nevar vispār sev salīdzināt ar citu, kā tu to dari vispār. Nu, lai arī cik banāli tas izklausās, tas tiešām tā arī ir. Vienkārši seko savai sirdī. Tikai tu pats var pieņemt savus lēmumus. Es visu dzīvi esmu sakojis savai sirdsbalsī. Tev ir jādara pašam tas, ko tu gribi darīt, nevis to, ko citu gribi. Tu tici savai intuīcijai. Tici, nu, goda vārds, tici savai intuīcijai. Dažreiz tev var likties, man tā ir bijis. Dažreiz es esmu tā kā domājis par to, ka varbūt to nevajag darīt. Man reiz, ka tas nebūs labs rezultāts, un tā beigās arī ir. Ja tu jūti, ka kaut kas noies greizi, vienkārši atkāpies no tā. Ja tev ir interesanti un tu gribi zināt, vai tā tiešām notiks, pļaujies notikumiem. Dari savu darāmo. Ja kāds tev norāda to, ka tu kaut ko dari nepareizi, vai pārāk pārspīlēti, vai arī nedari nemaz, vai arī tev vajadzētu darīt citādāk. Bet es negribu neko no tā darīt. Mācies darot, akmens dievs, šis ir mans vienkārši favorite, mans viss mīļākais. Es viņu iemācījos no savas draudzenes vienas, no manas komandas biedrenes. Es viņas izmantojis vairākus gadus savā dzīvē. Jebko, ko tu darīsi, tu sapratīsi, kādas ir tavas kļūdas, ko vajadzētu darīt savādāk nākamoreiz. Mīli bez nosacījumiem. Jo mīlestība ir tik plaši jēdziens, mēs varam mīlēt jebko, manuprāt. Ļoti bieži mēs apmulstam un mēs nesaprotam, ko nozīmē mīlestība. Es nezinu, es mīlestību asociēju visu ar sliktu, labu,
jebko vienkārši melns, balts. Mēs varam mīlēt dabu, mēs mīlam, es saku, piemēram, es mīlu mežu, bet mežā ir arī tumšās un netīrās puses un dubļainās un piemēslotās, un tu tik un tā mīli visu mežu, nevis tikai to skaistāko pusi, vai ne? Un tad turpinot mīlēt neglīto pusi, man ir arī tāda atziņa, ka novērtē savu neglīto pusi, kas ir tevī iekšā, jo tikai tā tu var salīdzināt savas plusus un mīnusus. Izbaudi vientulību. Vientulība. Tas ir kaut kas, ko es ļoti novērtēju, jo es esmu augusi diezgan lielā ģimenē, vienmēr esmu bijusi starp cilvēkiem, un tikai gadiem ejot es saprotu to, ka vientulība un būt pašam ar sevi vienam nemaz nav tik slikti. Tas ir tas, kā tu atgūst atpakaļ enerģiju. Es agrāk domāju, ka vientulība ir kaut kas drausmīgs, ar ko nav jālapojas, bet un vientulība ir skumjas, bet tas ir, kā tu ietērpi to, vai tā garīmā nav atkarība no cilvēkiem vai uzmanības, varbūt padomā. Es pieklājīgs. Šī ir viena no atziņām, kas man ļoti patīk, jo man patīk būt pieklājīgai. Dažreiz man patīk pārspīlēt pieklājīgai būt, bet es vēlos arī uzsvērt to, ka es nevienmēr esmu pieklājīga. Tā ir taisnība, bet mums ir jāmīl arī savas sliktās un tumšās puses. Es varu būt arī ļoti nepieklājīga un rupja, bet tikai tādās situācijās, kur tas ir nepieciešams. Būt pieklājīgam nozīmē to, ka tu cieni sevi. Ko nozīmē būt pieklājīgam? Man tas nozīmē to, ka tu sasveicinies ar cilvēku, paprasi viņam, kā viņam iet, paprasi, kā viņš jūtās. Vienkārši neesi egoistisks, nedomā tikai par sevi, domā arī par tiem citiem cilvēkiem, kas tev ir apkārt. Pieklājība ir tik neizmērām, tāpat kā mīlestība, manuprāt. Manuprāt, mums visiem būtu jāpraktizē pieklājību daudz biežāk, nekā mēs iedomājamies. Novērtēt dabu ir jāprot. Mēs esam aizmirsuši, kādā laikmatā mēs dzīvojam. Mēs dzīvojam tehnoloģiju laikmatā. Un mēs skatāmies Pinterestā bildītes ar mežu, ar okeāniem, ar visādām pludmalēm, ar džungļiem, bet mēs paši nemazam pat neuzrīkstamies iziet no mājas ārā vai aizbraukt uz to mežu. Daba ir viena ļoti laba atkarība. Ja tu gribi, vienkārši aizej uz mežu, palpo svaigo gaisu, paklausies putnu skaņās un tu būs tā apdolbījies, ka es nezinu. Es nezinu, kā lai vēl paskaidro to, es ļoti cenšos, nezinu, ja jums ir papildinājumi, lūdzu rakstīt papildinājumus, jo es esmu cilvēks, kurš vienkārši freestylo. Šo video es arī vienkārši freestylētājs. Es esmu uzrakstījusi tā kā punktus, bet es visu laiku freestyloju. Mēs esam gandrīz pusē, starp citu. Mīli sevi un savu ķermeni, kurā tu dzīvo. Tā ir tā tava mazā pasaule, kurā tu eksistē. Tas, ka mēs dzīvojam visu šīs planētas, tas jau ir vairāk kā skaidrs, bet mēs katrs paši eksistējam par sevi. Mēs esam tā lielā planēta priekš sevis. Ko nozīmē mīlēt sevi un ķermeni, kurā tu dzīvo? Tas nozīmē to, ka tev ir jārūpēs par sevi. Kusties, meditē. Meditācija ir ēd apdomīgi un apzināti. Kāpēc tā? Jo, mums visiem ļoti patīk pārēsties citreiz, vai ne? Es esmu to par sevi zinu točno. Ka man ļoti patīk pārēsties un ēst neveselīgu ēdienu un ēst veselīgu ēdienu un vienkārši kontrolē sevi, apzinies, ko tu lieti sevi iekšā. Jo tikai tu vari pateikt nē vai jā tam, ko tu ēd, vai ne? Neviens tev nebāž mutē katrā ziņā ēdienu. Vienīgi tad, ja tu esi zīdainis un tu vēl joprojām nerubīji tā kā kas pie vēlna, kur es esmu. Tu sev esi savs templis, sava baznīca, vienalga, sauciet to, kā gribiet, es neesmu nevienā reliģijā, es vēlos uzsvert arī to. Tavs ķermenis, tu viņā dzīvo, neviens cits nedzīvo viņā. Varbūt asējiet komentārus lejā, kā jūs sev mīlat, kas ir tās lietas, kas jums liek sev mīlēt vairāk. Iečilo, nesteidzies. Tā kā tiešām mēs tā skrienam pa dzīvi, es to varu apgalvot, jo es esmu cilvēks, kurš nemitīgi kaut kur steidzās, bet tad es saprotu to, ka, jā,
Es varu arī atslābt, es varu neskriet, es varu tā kā iečavot. Protams, dzīve, protams, nav rožu dārs. Ja mēs visu uztversim pārāk nopietni, kā mēs sapratīsim to, kas dara mūs laimīgi? Vienkārši esi pacietīgs, jo viss nāk tad, kad tam ir jāatnāk. Dusmas bojā skaistumu, un to es esmu iemācījusies no savas mammas. Un tā arī ir. Ik viens cilvēks, kurš ir dusmīgs, tu redzi to, ka viņš ir neglīts reāli. Šīdā ir, man bija rieva, man te bija konstanta tāda rieva. Man viņa ik pa laikam vēl projām uzpeld, bet man vienu brīdi dzīvē šeit bija tāda rieva. Vajag dusmoties, bet tikai zīves brīdi. Nepieaudz tik ātri, esi bērnišķīgs, cik vien bieži iespējams. Jo tieši bērnišķīgums tevī tavā ikdienā un dzīvē var ieviest tādas krāsas. Manuprāt, jo atbrīvotāks tu esi, jo patiesāks tu arī esi. Tā kā nekaunies pats no sevis. Es uzmanīgs ar to, kam tu gribi uzticēties. Jo ļoti bieži mēs paļaujamies uz cilvēkiem, uz kaut kādiem uzņēmumiem, mēs uzķeramies uz visām lietām, un mēs ļoti bieži jūtamies pievilti. Tāpēc ir ļoti svarīgi noskaidrot visas lietas, pirms tam vienkārši runājot, jo ja tu nerunāsi, kā tu uzzināsi patiesību? Baudi dzīvi, mans Dievs, lūdzu, izbaudi to vienkārši, izbaudi visu, kas ar tevi notiek, labs, slikts, skaļš, kluss, es nezinu, balts, melns, atkal jau krāsas, melnbaltums, jā, tur puķes, ūdens, viss, vienkārši izbaudi gaisu, ko tu elpo, jo kā viņi citādāk, tu izbaudīsi savu dzīvi, ja tu palaidīsi garām visu šīs mazās nianses. Ēd to, kas dara laimīgu ne tikai tavu mēli, bet arī to, kas dara laimīgu tavu ādu un tavu vēderu, jo viss, ko tu ēd, pēc tam parādās arī ārā. Viss, jebkas, tā kā es nesaku to, ka tev ir jābūt tagad tādam vai šitādam, vai tev ir jāēd tas, vai tev ir jāēd šitas, vienkārši domā līdzi, ko tu ēd, ēd apzināti. Protams, es arī ēd neveselīgi, bet vienkārši vairāk centies darīt labu sev, savam ķermenim. Domā par pasauli, kurā tu dzīvo. Jo tikai mēs esam tie, kas spēj kaut ko mainīt šajā pasaulē. Ja mēs par to nerunāsim, nekas arī nemainīsies. Tāpēc es uzskatu, ka ir jārunā par lietām, kas pasauli padara labāku. Un cilvēkus gal galā. Pasauli jau ir laba. Mēs cilvēki esam tie, kas viņu samaitā. Tāpēc lūdzu padomā nākamo reizi, kāpēc tev vajadzētu kaut kādu ļaunam darīt pasaulē. Piemēram, kaut vai tas pats ūdens. Ja tu ej dušā, varbūt nemazgājies stundu dušā, vai arī, ja tev deg gaisma istabā, kurā tu neesi, aizvei viņu izslēdz. Nepērc plasmas smaisiņus. Viņi vienkārši nerulē. Tas nav stilīgi. Plasmas smaisiņi ir jau vairs nav modē, tā kā. Jā. Vēl var šķirot, tā kā, it kā atkritums, es tā dzirdēju. Jā. Nebaidies, ko par tevi domā citi, jo whatever, tā kā skolā varbūt tas tev baigi rūp, kad tu mācies, ka, ko skolotājs par tevi domās un ko tava omīga domās par tevi, bet īstenībā, ja tev kaut kas ir slēpjams, tad tā ir tava problēma. Vienkārši esi paties un nedomā par to, ko domā par tevi citi, jo ja tu tā sāks domāt par to, ko citi domā par tevi, tu nespējas vispār darīt normāli citas lietas, jo tu visu laiku domā par to, ka Dievs, ko par mani domā, ka vienkārši nav jēgas uzraugies par to, ko citi domā, jo tas aizņem pārāk daudz enerģijas. Izglīto sevi, lasi grāmatas, lūdzu, ej skolā, iestājies universitātē, ej uz kursiem, runā ar vecāku gadu gājumu cilvēkiem, jo viņi daudz ko zina. Man arī izlādēsies kamera. Vienkārši izglītojies, jo tas tev padarīs nedaudz gudrāku un apzinīgāku. Nopietni, dzer ūdeni. Kāpēc? Tāpēc, ka tas uztur tev pie dzīvības. Ja tu nedzers ūdeni, tev sāpēs galva, tev būs sausa galva, sāda. Sausa āda, in general. Viss būs slikti, vienkārši dzer ūdeni. Ok? Paldies. Pieņem lēmumus nesteidzoties. Nopietni, vienkārši, kā jau es minēju, iečilo, tas ir tieši tas pats gandrīz, tikai ar lēmumiem saistīts. Tajā atziņā, ko es gribu uzsvērt, ir velti laiku sev.
pierakst savas domas, izai pastaigāties, uztaisi savu pusdienas vai paklausies mūziku. Vienkārši laiku veltīt sev ir ļoti svēta lieta. Jo tad tu, kā jau es minēju vienā citā savā punktā, kur tā kā es runāju kaut ko līdzīgu, tad tu atgūst atpakaļ tā kā enerģiju un iedvesmu, jo tu pats sevi iedvesmo. Un pēdējā atziņa ir: esi spontāns, bet apzinīgs. Jo spontanitāte var ļoti bieži ievest dažādās nepareizos virzienos, bet būt spontānam ir ļoti elastīgi, jo tu var pielāgoties ļoti daudzām situācijām. Tāpēc patiesībā šito varētu saukt par esi elastīgs vai kaut kas tāds, bet spontāns. Nē, nu galvā tā jā, bet būt spontānam ir diezgan cool dažreiz, jo tu arī piedzīvot uz sāds interesants notikums. Bet kāpēc apzinīgs? Tāpēc, ka tev ir jāizvērtē to, vai tas ir tas, ko tu vēlies darīt, tā kā, vai tu rēķinies ar sekām. Un tā. Man beidzās atmiņa tikko manai kamerai. Izrādās, es neesmu izdzēsu sārā iepriekšējo materiālu, kas man tur ir laikam. Nu, bet tas, ko es tā kā vēlējos nofinišēt šo video, paldies, ka noskatījies, paldies, ka veltīji savu laiku, klausoties manās dzīves atziņās. Tiešām, izbaudi savu dzīvi. Ja tev ir jautājumi, droši uzdod viņus. Var mani sūtīt privāti, var man sūtīt tepat komentāros širelējā. Bet jā, ja tu vēlies, var piesakot manam Instagram kontam. Es man liekas šo tekstu nesaku baigi bieži. Neesmu teikusi ļoti sen. Bet jā, te ir mans Instagrams, te ir mans Twitteris, te ir mans Snapchats, jo es arī esmu Snapchatā izrādās. Un tur es dažreiz lieku ļoti, ļoti dīvainus video. Tā kā ne tādus kā Instagramā katrā ziņā. Bet tur es diezgan reti esmu. Es vēlos pateikt paldies ikvienam cilvēkam, kurš man ir nopircis kafiju. Paldies tev! Un ja tu arī vēlies man uzsaukt kafiju, vienkārši meklē linku vienkārši lejā, ok? Labi, lai tev lieliska diena un tiekamies nākotnē!